skolēna sapnis ir skolēna apziņas nekontrolēts redzes, retāk dzirdes tēls, no pieredzes fragmentiem fantastiski savirknēti notikumu sižeti, ko skolēns pārdzīvo katru dienu. Sveicināt skatītāji, klausītāji! Es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Šodien kaut kādā veidā esmu nonācis spicē. Kartinga hallē. Gluži spice nav, bet es spices jums. Nu, būs jau labi. Tātad šeit jau kāds kungs vizinās. Tīri jautri viņam izskatās iet. Zinājis, ka var GoPro uzlikt. No. Zinājis, ka var uzlikt. Es nezinu, ka te būs uztikt no šitie. Metu bombardu. Tak. Ieliec iekšā. Jā, vēl izstāstīšu noteikumus visiem. Oh, kafija! Jā, nopirkt. Labrot, visu vienkārši somā var salikt. Tur ir kāda kabatiņa? Nā, nebūs piesprādzēties. Gāze ir labi un kreisi ir remze. Jāgriezās rekord. Pa labi, tad jāgriezās. Ja mēs nesajauts pedāļus. Man krēsls staigā. Nebūs bērnu pārstu. Jau, bet viņš tur nenopiksējas kaut kur tas krēsls? Nē, viņš ir pa mazu, viņam vajag bērnu sēdi. Man liekas, tur kaut kas nenofiksējas krēslā, vai viņš tā? Ilgaitā. Nu, noliek pozīcijas, kuras vajag. Šitā ir labi, ja? Jā. Nē, viņam vajag bērnu sēdi. Tūlīs kontrol, nav viņa? O, būtu poši tā ieslēdzama. Ir, ir. Palai, paņem šitā kāju. Reizēs, kreizēs, pedās tūlīs kontrol. Palai. Rīsta darbīni. Godāgie draugi, šobrīd pirmais brauciens, es būšu otrajā braucienā, tā jau redzēs, kas būs. Ja tev derēs zeltenā kaska, tad tev būs GoPro, jo man ir reāli neliela. Man ir reāli galva. Man keķi jau drīzāk būs M galva. Jā. Gatavs sīņai. A tu kāpurās rūks? Es domāju, ka nē. Ka rokas pie sevis jātur. Nē, bet vai viņam rūks? Nerūdz laiku. Beidzās balle kaut ko. Tā lūk, dārgie draugi, aiziet. Tas gan... Tas gan rīzā ielikas. Virāžiņā pie tā staba, tur nav baigi, viņš pakustināts, ka netrāpa tajā stabā uzreiz iekšā. Es domāju. Nu, tur, kur tas stabs, tā virāžiņa. Ārā? Ārējā mala? Nu, jā, ārējā. Nu, tur. Es domāju, riepa pakustināta. Ā, tas tur. Pats šitas ten. Jā, jā. Nu, kāds brauc gar to malu, nu. Jā, tad trāpa iekšā. Vairs viņu neatsitīs, viņš brauc vienkārši iekšā. Piekārtos, jā. Un tā, dārgie draugi, iesiem atskatīsimies vienu vietiņu, kur te nedaudz ieskrēja iekšā. Nezinu, varētu būt, ka to arī nofilmēt. Šeit iebrauca tieši štabā iekšā bišķi salociešo plasmasiņu. Nu, gadās, varbūt jau iepriekš jau kāds biju. Šeit, dārgie draugi, man uz galvas neder. Tā ķivere, kuru ir GoPro stiprinājums. Nu, ļoti žēl, ļoti žēl. Bet cerams, manai māsai derēs un būs izkārtība.
Atceraties, kā tevi numuri, kur braucām? Trīs, laikam, jā? Jā, redz, būt, ka trīs, jā. Ā, nē, es jau braucu, jā? Jā, izbrauc, jā, taču nē. Paspējāt? Jā, es noskatu. Tas ir pa diviem? Pa diviem, jā. Viens, jā. Cits ir? Kam tādā? Te džūts? Pa diviem? Te? Šitais ir kuponiņas, tie tev. Jā, jā, bija. Papīri. Meli, divi, divi. Nu, ko, dargi draugi? Brauksim, redzēs, kā būs. Dārgie draugi, ir izbraukts, bītrāki. Bet beigās es vienu brīdi sapratu, ka es nemaz, nu man bija tas metāliņš uz augšu, es nemaz bremzes neizmantoju. Ja tur tikai... Ar jums kopā bija Edgars, milzonīgs paldies, ka skatījāties uz drīzo tikšanos!